ielikt plateņu video, ok. Tā, otrdien, 21. februāri, 2026. gads. Es, kad augšā basēnam lieku ventilātoru, nu, tas ir 125, un te uzliku trubu, te, un uzliku to ventilātoru, tagad, nu, domāju, jau liku klāt, bet es, ka, blin, jāpārbaudu, vai viņš vēl vaļā, tikai viņš nevien vaļā. Es vienkārši, tad bija divas asprītes, un vienu izņēmu un atslābināju. Nu, viņa bija stingri, tur bija ļoti citas ventilators vajadzīgs, jā, lai viņa atvērt vaļā. Man galvenais, lai tur augšā, tur nāk, tur puš iekšā, lai nu, gaisa nepuš iekšā. Vispār viņš grabēs šitā, tur, kad caurēs būs, viņš grabēs. Bet, nu, labi, vispār varētu es tur pielikt klāt viņam to šitādu materiālu. To es arī izdarīšu. Lai negrab. Šito pilu, šito. Tā ir laba doma. Es par to es tagad tikai iedomājos. Tā, mēs šodien izdarīsim. Tā, kur man te statīvs. Tā, statīvs. Tas īpaši nav statīvs. Labs pagaidu, ko varētu uzlikt virsū. Tad kastīte nav. Smuka kastīte. Tāda kastīte. O, putaplasti paņemšu. Putaplasti paņemsim. Un uzlikšu kā statīvu. Man būs statīvs. Tā, statīvs. O, var redzēt, jā? O, var redzēt. Man ir statīvs. Tā, ventilators. Pabīsim, nu, varēs pavaļā tagad. Es ka bišķi bija vaļīgā, es bišķi uzsasīju bišķi cietāk tikko. Es vietu ielikšu to ventilatoru. Es jau... Nifigā, ne... Nu... Mābai, maz varās vaļā! Nevarās vaļā, ļoti maz. Nu, varās bišķi vaļā. Nu, kaut kas pūšās vienā pusē. Nu, ko var izdarīt? Tā. Tā. Un šis varās vaļā labi. Šis varās labi vaļā. Šis man jau jātais, jāizdomā kā. Ja lai viņš normāli varās vaļā, nav tik stingri. Varbūt tas lauziens te jāpārliek tuvāk. Viņš tās asprītas vienkārši jāsaliec tā. Un jāuzliek, ka viņas ir ļoti tuvu. Un nezinu, man var pamēģināšu. Vai pamēģināšu? Un tie tikai tieši asprītas ir tā, nu, tālu. Viņam vīles lauzītas vajadzīgs. Es tagad izņemšu šārā. Kas pēc izņemšu šārā? Nu, es aizsišu, ka viņš būs tūvi. Tu būs vēlāk lauzīt, ha? Domas. Tā. Šitā skatīnieks. Paņemsim un, ka viņš baig tūvi pie paša maliņas. Un viņam būs tas lauzītas lielāks. Nu, tas... Un jau te arī pie pašu malas. Nu, es tur tālu. Ok. Redz, pie pašu. Redz, tā. Redz. Pie pašu maliņas. Redz, pie pašu maliņas. Un to tā. Un tad tas lauzies. Man galvenais, lai viņš bišķi atverās vaļā. Tur man nevajag, ka viņš tur vairās tur kaut kādu baigu. Es stingri. Un apie pamēģinās. Pamēģinās. Šitādu huiņas mocos. Tā, paži maz pakaļ. Aha, nekāds stiprs ventilators. Bet nifigā. Un te atpūtas nav, man tur ļoti pūšu vējuši iekšā. Nu, brazmēts vējuši vakar pie... Un tāds ir pūtiša! Šis ventilators pilna klāt, viņš gaudoja. Šis ventilators pēc elektrības vienkārši griezās. Domāju, bļina vienkārši, viņš vienkārši... Ja viņi ieslēgs un pūtīs iekšā vējuši, viņš vienkārši sadegs. Viņš man nemaksā lētu, viņš kā 40 eiro maksā. Tas pirts. Tas nav lētas prieks. Tā, mēs daudzīm iekšā. Viņš figā nevēlās vaļā. Tā, ko varētu vēl izdomāt? Vispār nevēlās vaļā.
Redzi, tā ir. Redzi, kaut kā uzpūš. Es uzpūšu. Viņš normāli virās vaļā, bet tā, ar ventilatoru nespēju to izdarīt. Es uzpūšu, redzēt. Es pūšu no šitā datā, redzēt tā datā. Viņš virās vaļā, es šitā datā, no metra, nē, bet no pusi metra pūšu. Un es varu atpūst. Ah, šis tas ventilators nevar! Vienkārši vaks. Jā, diezgan stingri. Jā, stingri. Nu, principā stingri. Varbūt vēl tuvāk. Blien, tā. Tā, dojamies šitā vispār tu... Vispār tu... Vēl tuvāk. Pie pašu maliņas. Nebūtu grispas simboliski. Un te ir pie pašu maliņas. Nezinu. Jūj. Nebūtu vēl tuvāk. Paš. Paš maliņas. Šo pietpidīt, paš maliņas. Pie paš maliņas mēģinās. Tuvāk ir, vēl tuvāk, jā. Mēģinās maliņas. Nu, te iekšā. Tā. Ok, gai. Nu, un tagad par... Šis glugi vairās vaļā izpārēm. Tā kā būtu nekas nebūtu. Mēs viņu... Un te... Nu... Izbalsam. Tagad bišķi vieglāk ir kā. Tas pie pašu maliņas tur ir. Pie pašu maliņas. Nu tā. Ķipa. Davai mēģi maliņas. Nu vien pusi tik atvērās. Nu, redziet, nu vērās. Kaut kas pūš, bet ļoti maz. Nē, pūš. Puš. Vēl var uzsēsīt tuvāk. Tā. Tad tas darbojās. Tas darbojās. Tāda varianta darbojās. Tad mēs vēl tuvāk pieliekam. Ok. Un tad tuvāk. Šitā tuvāk. Vispār jau iztāst, ka nekā nav. Ziet, pie pašu maliņas, pie pašu vispārība. Tas jau ir tuvojos marazmam. Tā. Šitāds variants jāmodificē visādi ventilātori, lai vispār viņi strādāt normāli. Nu, gatā. Un kā tagad? Nu, vērās ciet vismaz. Dziet, vērās ciet. Atvērās šitā vaļā. Dziet, vaļā. Aizvērās ciet. Dziet, aizvērās. Arī šitā. Ok, uz leju. Uz leju jau viņš šā karāties no savas svara. Tādā veidā viņš nedrīz. Nē, nu, vispār viņš vērās vaļā. Šitā, ka viņš vērās uz savas svara, vērās vaļā. Šitā žurās vaļā, un labi, pamēģināsim tā, tagad tā. Nu, varēja vairāk, nu, vairās,
Jā, vairās arī. Nu, viņi būs, pirmā, tur būs siltais gaiss, tur būs corvēš, ventilators, viņš jau vēsies vēl vairāk vaļā. Varētu vērties vaļā, jā. Viņš varēs vērties vaļā. Bet ja gaiss ies ārā, jā, viņš īpaši, bišķi aizskries, nebūs tur tā šausmīgi. Ies ārā. Labi, iet. Nu, vismaz kaut kas. Nu, šādu veidu. Šitas ir senās, viņš bija iestieptas divreiz, aplīts, attaisīt vaļā, tā uztais iekšā, normāli šitas viegli. Te jāpārliek vādu, es nekad nevaršu vārdus. Tāda fiška, šito te, uzlikšu to virsū te. Un man vēl divi vēl tādi jāuztais, tā, kas mums tur ir, vēl tādi divi jāuztais. Šis ir šis, jo man jāuztais pēc vannas istabas ar ventilatoru un jāuztais pēc tas ir tāda vestibiliņa, kura būs vēstmašīna un kur būs viss durvis vienkārši, tur būs vēstmašīna stāvēs un tur būs vēstmašīns arī ventilators. Tā, labi, aiziešu, parādīšu, kur tas viss atradīsies, tie ventilatori. Tā. Tā, vakardienas tas ir, tas kalsts, tas ir kalsts, kāds pārdienas izkaltīs nufuguši. Tā, šitam vienam ventilatoram vedzīgs, maziņš ventilatoriņš tur vedzīgs iekšā, atplūdē, nav atplūdīgša. Tad ir vannas istabā vedzīga atplūda, var uztaisīt. Kad nav arī, tur es to vienkārši ielicu, tur cijā baigi pūšu iekšā, pūšu. Tā. Vai? Tā, es esmu izgaismas. Tā. Es vakar pieliku to. Un tur augšā tur caurumus, tur jau sagatavoju. Mazās kļuvīs ieskrūt, ieputām iepūt, tagad būs jāpiegriež, un tad jāieliek. Un tā es biju tikai paredzējis. Ventilā, bet neieliču te pa vidu. Ventilators te ir. Man ir te tāda, dzimu, mini tāda cormiņš, lai, ja vajag, uzsēsīšu šajā vietā, uzsēsīšu. Es atstāju speciāli tādu putīti. Un es jāatrēju, lai vietam atrēs, kurā vietā ir šitas. Un te ir desmitnieks jau ventilatori, jo vietas melna, melna ventilatori, un tāda ventilatori. Jo te kā vajag, te būs tvaiks, stomīdzīt. Tā kā ventilatoru vajag, jā. Es domāju, ka viņš teica, ka nevajag, bet es domāju, ka pēc kādu laiku vajadzēs likt, un lai sagatavēju, lai var ievāk. Bet tur būs bez ventilātā, tur būs vienkārši parastu atgriežu muļā. Tā. Te pirtiņa. Ja, ka te ir pienākošais, uz to pašu trupu, jā, vienkārši lielu trupu. Un te, ka es aizdik iekšā, un te es jau uzzīmīju vakaru, ka man virsfrēze, aizfrēze lielāks, lai var iebāst iekšā, te ir tā gofrīle iekšā, te viss ir siltināms, te ir tādi viss iekšā, un te tur iekšā arī vats ir, vadi jāpielūdē, jāieliek iekšā, un te ir pirtiņā, tas vecīgs ir, un tā vēst lielākais, mazākais. Un tur, es domāju, ka īpaši ņemanīs. Un tāda fiška. Es domāju, ka ventilatoram ir skaidrs. Šito, es biju visam aizmirst par to ventilatoru, ka tur vats ir papir. Es gribēju vienkārši tur uzlikt tādu režģītu, jā, ķipa, kas ar roku atais vaļā, aizies ciepēt, no kā tur ir vats ielikts. Es biju aizmirst, ka tur vats ielikt, vats vaļā vats. Tad labi ielikt šo ventilatoru. Tikai šeit skāplējā, tepiem tur augšu, tad tur iekšā tur pieliks vārdu un tā. Tā, tad viss no putām iepūti, kur mašīnas tā skrovītas, viss instrumenti ir, var strādāt. Patrapināšu video, tagad pievinoju ledu, atslabināju šitos, mazliet pieliku tos lenti, vai nekā mazāk grābu, šo baigi skaļu šito, un parasti tas tur, ko liek, ka viss tā ir. Un
vispār pēc skaņa izlacēja, un, nu, lai, nu, tajā hidro, ne, bet, nu, jā, tas ir karoza izstrība, karo, pēc karoza, pret karoza. Bet es arī no augsts gaisa, te mazāk kondensās vidosies, tajā pusē viņš mazāk, nu, te mazāk strauji arī atzisīs arī. Pirējais, ja varēja visi pavarēja noņemt nost, pilīt viņš, apviest visu, visu pilīmēt varēja. Bet labi, iztiksim, iztiksim. Tā, tātad te, vats ir, es te, es te šitā, redzēt, redzēt, ka koši pūš, šeit, nu, tā. Ok, normāli, normāli pūš, normāli visi iet iekšā. Tas nav normāli. Un tagad izlazim ārā. Tas ir cits. Normāli, normāli. Šis baigi labi, šis labi. Šķiet, ka tieši likt tajā basēnā. Basēna telpā išlikt un būs baigi labi. Es esmu tā. Es esmu manī tās gandarības vienkārši, ka no normāli viss sanāca. Video, nu, nu, platais video, tā, man ir viena, viena ventilatorā, ir šis tā truba iekšā ietaisīt, un nav iekšā atplūdu, nav, ventilatora, kuriem nav atplūdu, ir tāda, lielākā daļa ventilatora, ko pēk, viņiem ir jau tāda atplūdu, jau izstrādāt, nu, nu, pretatplūdu, gaisa pretatplūdu izstrādāt, šis ventilatoram nav. Un šitā truba trāls tāv, es tam maliņas nogriezu te, bija tāds viens plats, tāds plats bija, jā. Rāda plats, jā. Es jau 2,5 stundas, uzliku skoču, visu, ja man liekas, ka viņš man salūzīs. Un, un te, kāds, ja te laidīs, viņš bišķi biš, būs jāsaspiež, un te izlaidz sikšu, un šajā pusē viņš ieliksies, un viņš būs tā tā. Bet viņš te neturās, un es te, ja domāju, šitā pielikšu, te. Šo, domāju, ka es saģotu, es šo neņemšu nost. Mēģināšu iet, iešu mēģināt ielikt. Uzreiz, vai tam jāņem ārā, ja salūzīs, salūzīs. Ok, tā. Jā, te, šeit tiekšā. Ui, kaut sūdību. Es jau pārgriešu to vienu pusē, gan rīz pusē. Okay. Tā pārgriešu, nu, tajā vietā, ko viņš stāvēs, es iekšu. Viņš neiet iekšu. Vispār neiet. Nespīt tas pasākums, ne. To ir šam nost. Nē, šis nevis caur, šis nevis caur, bet neiet, piekrašu, tā, te es uzskačošu skoču, uzskačošu visu, uzskačošu skoču visu, uz tos visu, afigā nost, tā, cik daudz skoču vajag, te es uzskačošu skoču, gribēju kalbā, beļās nāca kā jātais kā, šo skoču, un pēc tam ar līmīti tur pielīmēs, tur ar silikoniņu paņemšu un pieķešu, lai tur nekas tikai pagaidām šo skoču, skatušu. Biezums, lai dabūtu. Dūmi ir pareizi, es saku. Tā. Tev es uzskačošu, un tad es turpināšu. Tā, bišķi tikai uzskačoju, bišķi bišķi. Tā, kaut kādi jāk iekšā jāliek. Tas šitā jātaisās iekšā, bišķi bišķi es paspiešu iekšā. Paši iekšā, tā vai. Nu. Jā, tikai,
Itam. Un vismā viņš būs, nu tur viens nāks ārā gaisa, viņš tā iesiekšā un ar savu svaru iesiekšā. Nu, viņš diezgan blīvi tikšā. Es diezgan blīvi. Nu tā, blīvi diezgan, tā. Jā, tu nārā. Un pēc tam tā būs jāsapiež tā un jābāž iekšā. Nezinu, kas mums sanāks. Mēģināšu iet ielikt. Ja sanāks, būs baigi labi. Kad ielikšu. Kad es te ieliču, tad parādīšu. Tā, video. Neko nav gaisa, pēc redzēt nevar. Vienā cikot, es ieliku iekšā. Ar zoom vajadzētu būt tās pielikt gaisa, bet kā mēs. Tā, super bizon. Līmīt tāda. Tur. Es ieliku iekšā. Tu būtu divas dzīves, viņš pielikt, ka malā man ir iztaisa no taisina vienkārši pielikt, nu viņš arī tā, viņi ir armētie skoči, zem viņi pielikt līmīt un pielīmē klāt un lejā pielikt, pielīmē un augšā pielīmē, nu līmīt ielikt, iesmērēja. Šodien neko nedarīšu vairāk, lai sacietē un tad likšu ventilātoru klāt un tā, es domāju, ka kad darbosies. Es tos varēju beķišu, plēsīšu, tad, kad būs salīmējies. Kad nekustēsies. Un tā. Un tā, fiška. Tā, fiška. Nu, ventilācija. Tev ūdenim jāpieliek. Nu, lai tiesi. Bet redziet. Tā tas viss notiek. Trešdienas rītas ārā. Pa brīnum sniega. Tā. Vērvuļā ventilācija, tā laicīgi uztaisīja, kad darās niks, es nezinu. Nezinu, te ir iekšā. Es te to noplēšu vaļā. To augšu noplēšu. Af. Viņš turās iekšā. Pareizes uztaisīja. Redzien, šitā. Redzien, viņš jau kustās. Bet uzpūšu vien. Tā ir tā. Un tā. Viņš kustās, nekur neķerās. Normāli. Tā līmī tur turās lejā. Šitie visi pilīmējās. Normāli tur. Ārā neizskatīs. Savu funkciju pildīs. Super. Tā. Tas ir super. Protams, ārā paļais sniegs. Tā. Šodien ar rūtiem manā piskavēja. Izrupur bit. Piezēt divi. Tā, te viens pieskrūvēts. Te neskrūvēja, te daudz vada nāk. Te viņš te nāk ārā, bet neizskrūvēja vadā. Un arī ļoti labi turās, turprīt nevajag. Jo viņš viss tajā, tur tā plasmas trubā. Viņš pie plasmas trubas pieskrūvējās ļoti stīgi. Un šeit pieskrūvē. Ar mazām skrūvītēm. Viņš tā garā, jo te viņš bišķi slīps. Un te vienkārši te tās... Tā slīpa, tā maliņa tālāk, tā ir viņa foršāks, vēl īsāk rūt, bet te viņa nekacēja. Tā būtu ļoti garo izskrūvēt, un te mēģināja nekacēja, mēģinājām pazaukt kaut kas slīpa skrūvēt, izlūpus jāpiekrāsu. Un ar rokām noķēpājas uz sienu, esam arī uz sienu attīru. Viņa te ar kaut kā te netīram uzņēmēs. Viss sienu attīru, kas te noķēpāts ir. Tā ir tāds plaktiņu kukas. Pat tā. Un tad jāpieslēdz, ja nu ir vada, jāpieslēdz pie taimera. Taimera jaustais uz tā, ka viņš izslēdzās prādus elektrību, lai viņš strādā pusstundu, pēc pusstundas izslēdzās. Te bišķi nolažoja, nu, es domāju, ka tu taimers būs jāņem ārā, tos taimers. Bet, nu labi, tagad viņas atstās iekšā pagaidām. Ja gribēs ņemt ārā, viņas tur jālūdīja ārā, tur jātais kontakts speciāls. Te nekā dārgāk nopirka, jā, kaut kā 5 eiro, čiet nopirka tos pašus no taimera, arī visu nebija vienkārši, domāju, ka labāk, bet nebija izrādās, ka vienkārši taimeris klāt ir, kur neviecēja. Bet tagad ir, un nezinu, ko darīt. Zinu, kā, ja tie kaut ko tur, ne to, ko vajag, uzdāvi, un tu mēģini kaut kā tikai izmantot. Un uzdāvi, ne, bet, nu, jā, nopēc, un tā, tu mēģini kaut ko izmantot. Šis ir tas gadījums. Teiktu, ventilātoru ap divu ir ieslēgt, slēdzīšu
ja gribi tā pieslēgt, un ventilators lai visu laiku strādā, jo varbūt te vēstmašīna strādās, viņi 4 vai cik tā stundas strādās, tur žāvētājs strādās, augšā žāvētājs, un te vajag ieslēgt, lai viņš to visu laiku vēl kārā, pusstundu, protams, ka nedēļ. Es domāju, ka te vajadzētu to vajadzēt ņemt ārā, bet viņi te nav eltiķis, ne īpšķīgs nav nobrīdis, noskaidrojis, ko grib, un ne eltiķis nav noskaidrojis, ko grib. Tāpēc mums tāda situācija ir.